Esiet sveicināti Liepājas Omska centrā, 7. oktobris. Floorballs Liepājā atgriežas un mainieki, kurši Ekovalis savu skatītāju priekšā uzņems. Igaunijas floorball komanda MUSK Simjonovs atbriņo vēju, cenšas piespēlēt komandu biedram. Šeit ir cīņa vējš. Siliņš un pretuzbrukums. Un vārti. Mārtiņš vējš. Ja ļoti labi izgāja pretuzbrukumā, kurš Ekovalis. Siliņš ar vēju saspēlējās un precīzi bumiņu vārtos raida Mārtiņš vējš. Ar savu tehniku varētu pārspēt pretinieku. Nu, viens uz viens tas ir 100% pēc manām domām. Un Semjonovs un redz atstāts brīvs un Pavels Semjonovs gūst vārtus. Mazliet mazāk nekā 2,5 minūtes līdz pirmā perioda beigām. Šogad nespēlē. Zaudēto un gūto vārtu starpība ir diezgan liela. To viss iedragājas ir sāpīgais, smagais zaudējums pret Valmieras komandu. Skatās tabulā, tad ir kurš Ekovalis. Nu, kamēr es runāju par tabulu, tad jau rezultāti palielina un vadībā izvirzās MOSK. Un, protams, kad precīzi Pāvels Semjonovs. Un atkal kaut kas Mihailam Kostatovam neizdodas. Semjonovs jau uzbrukumā. Jā, un vārti. Jā, precīzi numur 78. Artur Okruško. Dēvids. Meklē, kam piespēlēt. Īsti nav kam. Un kļūdās piespēlēt. Vārti. Nu šeit. Numur 15. Numur 15. Miko Sarivori. Kaut savs. Krūms. Vārti. Precīzi Gins Siliņš. Kurš Ekovalis sadzirdēja, kas ir jādara. Ātri gūst atbildes vārds un rezultāts jau 4-2. Liepājniekiem, lai trešais periods nebūtu periods, kad ir viss izsmaltais jāsasmēt, tad vajadzētu gūt vārds jau arī šoreiz. Un Kārlis Popils. Spēlēts 10 minūtes un 10 sekundes. Rezultāts samazina Kārlis Pupils. 4-3. Bumiņam Rengo. Piespēlēt Popovam. Un vārds gūst. Kurš Ekovalis. Spēlētājs numur 87. Ja nu kļūdās Dēvids, bet ātri bumiņi atgūst kurš Ekovalis. Dēvids. Un jā, nu šeit netrāp vārstu rāmī Kristovers Capļins. Un ātri izspēli. Un ko neizdara tu, to izdara tev. Numur 13. Simons Gevs Maha. Būs piektos vārds MUSK komandas sastāvā. Teicam, vārdos darbojās MUSK Vācaks numur 19. Kārl Ērik Krūsmā. Un vārti. Precīzi numur 14. Markus Jurjevs.
Siliņš. Kostasevs. Pupils un vārti. Kārlis Pupils. Izvirza vadībā. Kurš Ekovals spēlēts 7 un 10 sekundes. Trešā periodā vadībā izvirzās Liepājnieki. Spēle turpinās. Jansons. Meklējam un atkal bloķēts metiens. Jā, šeit divreiz glābi no vārdu zaudējuma. Un trešajā reizē jau vairs arī pretinieku vārdsargs nav glābējis. Rezultāts 7-5. Liepājnieki parāda to, kad trešais periods ir viņa periods. Pupils. Kā jau bija gaidāms, tad MOSK nekas tas neliek, kā dodies uz priekšu. Nevar vairs gaidīt un jau ātri atgūst viens vārds. Un šeit nesaprotās Liepājnieki savā aizsardzības zonā un palaiž vienu pašu numuru 6. Eger Trojo pret Edgar Rimu. Diezgan liels pārbaudījums. Vējš. Un atkal glābi gar līniju, bumbiņu noiet un atkal glābi Karli Erika Krusmā. Un bumbiņu vārtos. Atkal pierādās sekojošais negūsti vārds tu. Gūst pretinieks. Siliņš izšķirās par metienu. Un šoreiz bumbiņu vēl garām vārtiem. Atkal ļoti bīstam un šeit kļūdās, ja nemaldos, numur 32, Kukuks, atstāja savu pretspēlētāju. Un man tad vairāk kā 2 minūtes jāspēlē un rezultāts jau 8-7 MU vadībā. Ir jāmeklē vārdu gūšanas iespēju un pagaidām aiz vārtiem, bumbiņu no garām vārtiem. Devits, Siliņš, bloķēts metiens. Devits, viņš spēlē Kostasevam. Kostasevs, vārti! 40 sekundes līdz spēles beigām. Rezultāti izlīdzina Mihails Kostasevs. Rezultāts 8-8. Kostasevs, Pupils un Bumiņu. Ākali iestrēst ar aizsargiem. Un Semjonovs. Jā, nu šeit ļoti bīstam un vārti. Un 3 sekundes līdz papildlaika beigām. Pavels Semjonovs atdod kārtējo rezultīvo piespēli un uzvarīcīna MUSK ar rezultātu 9-8. Savus ceturtos vārdus gūst numur 13 Simons Georgs Mahla. Un Liepājnieki turpina cīnīties bez uzvarām.